sadarbībā ar 11LV par atbildīgu spēli. Esiet sveicināti, sporta draugi, ģenerāls un bukmēkers jau kuro gadu, gribētos teikt joprojām, jo tā laikam ilgvērtīgākā sadarbība Latvijas sporta vēsturē. Ar vien Nacionālās basketbola asociācijas 75. sezona ir klāta, Valdim 75 gadu robeža vēl kādu laiciņu uz priekšu, Arvīdam vēl nedaudz tālāk, vai ne? Bet to mēs arī noteikti sagaidīsim, vai ne? Jo ceram nosvinēt arī noteikti Valdi 75 gadu. Būtu labi, ja būtu man un NBA 75, bet viņi vienmēr priekšā būs. Nu nav. Nu kāds noskaņojums jums sezonas priekšvakar, Arvīd, tev kā sezonas? Es gaidu, man ir, katrā ziņā ir interesanti. Nu, zikā, pirmsezona tur grūti pateikt, nu, ko tu ņemsi no tās pirmsezonas ārā, jā, jo viņš tur dalās pirmsezonā nemet truļus salīdzinājumā ar iepriekšējo sezonu, un tad tu gribi redzēt, vai tas ir kaut kas, ko mēs varam sagaidīt visas sezonas laikā, vai tas ir kaut kas, kas vienkārši nu, četru spēļu laikā rezervistiem spēlē jau daudz, tā spēle mainās, jā, un tad redzēt, kādas tās komandas būs, jā, nu, un arī redzēt, vai Bertāns atradīs to savu kaut kādu pavadienu, jā, kas pagaidām pirmsezonā varbūt īsti nav sanācis. Savukārt par komandām kopumā nu, pārmaiņas augšgalā ir bijušas tādas relatīvi iespaidīgas, kā rezultātā nu, redzēt, kā tās komandas izstīsies. Nu, priekš manis interesantākais, es gribu redzēt, protams, to pašu Golden State, bet nu, vairāk gan laikam es drīzāk sākot ar kaut kādu janvāri, kad Thompsons būs atpakaļ, jo, nu, vai tā būs tā Golden State, kas pirms dažiem gadiem te visiem iedves šausmas, jā, un vai viņi atgriezīsies uz tās pašas takas, vai arī tas būs nedaudz savādāk. Nu, protams, jā, nu, redzēt, kāda izstīsies laika ir. Pirms sezona pagaidām nav bijusi tāda ļoti pārliecinoša, bet, nu, viņi jau nespēlēs pirms sezonu, viņi arī nespēlēs regulārā sezonu. Viņus interesē tas, kas notiks vispār tikai pavasara beigās vasaras sākumā. Līdz ar to tāds arī nu, interesants posms, bet nu, pats galvenais sezona sākās. Nu, līdz ar to nu, vismaz bases atgriežas, nu, tas top līmeņi. Un kaut kas jau būs jāskatās. Būs ko paskatīties. 75 gadi tev vēl nav, bet... Jā, 75 gadi un 82 spēles atkal atpakaļ, un tas pavisam cits līmenis būs arī, es domāju, priekš veterāniem tas būs diezgan... Tās tavas intrigas, kas ir galvenās? Nē, nu es tik saku, intriga ir tas, kad liek iekšā tos saucamos favorītus, nedomājot par to spēļu skaitu. Mm-hmm. Ja tur 110 spēles gadā, es domāju, kad... Ne Bruklina, ne Lakers nevarēs, teiksim, nu, visu to spēkus tā sadalīt, kā viņi ir iedomājušies. Nu, ar līderi, es domāju, tas pats LeBrons, nu, es nezinu, cik viņš ilgi un Davis varēs to sezonu izturēt, jo viņiem tomēr ir, nu, kaut kāda, nu, tomēr jau ir, tas backgrounds ir diezgan liels apakšā, un es nedomāju, viņus liek pa favorītiem vienmēr kaut kur tikai tāpēc, ka viņi tur ir. Ja? Tā kā es domāju, tas garā sezona viens būs diezgan liela problēma, otrs ir. Man piemēram patīk, ka tas play-in ir iekšā. Tas tomēr beigās nav vairāk tā, ka komandas tur meklē vājākas vietas dabūt, lai dabūtu labāk draft iespējas, bet spēlēs līdz galam un tur arī var izsisties. Mēs redzējām pagājušajā gadā arī interesants faktors. Tur Memphis, vispār bija interesanti mači tie bija tādi. Nu, viņi iedeva tev tādu... Viņš tāda odziņa klāt visam tam play-offam, jo tad bija pierasts. Un, nu, es domāju, skatītāji atpakaļ, viss interesanti, ja? Bet, kā es vienmēr saku, fantasy mēsls ir. Ja? Basketbolā man nepatīk, tāpēc, ka kāds sastāvot uzliec, tu visu gada viņi tur cīnies, plus mīnus. Ja? Tādā ziņā, ja? Hokejs un beisbols man šobrīd vairāk uzrunā, jo tur ir pavisam plašāks iespējas. Tā kā sekošu bez fantasy šogad. Labi. Abi pieskārāties Lakeriem. Westbrooks, šis cilvēks, kā mainīsies Lakers, teiksim, tā cerības iespējas? Es domāju, tas viņam palīdzēs tieši izteikt regulārajā sezonā, jo tas ļaus pirmkārt nu, gan LeBronam nespiest pedāli grīdā visu sezonu. Gan arī tas aizsargās par to, ka Davisam tur varētu būt kaut kādas traumas. Līdz ar to nu, viņš regulārā sezonā iedos. Nu, pagaidām mēs neesam, nu, ir neiespējami pateikt, kā būs spēļu beigās. Ja, pēdējās 5 minūtes, kad ir mačs, kur tu centies uzvarēt, un viņi visi trīs ir laukumā, kāda būs tā dinamika. Pirmsezonas spēles, nu, to neko neprāda. Ja, nu, tur
Vestbruks stāda mums rekordu pirmsezonas spēlēs jau ar kļūdām un mēģina varbūt kaut ko forsēt un tamlīdzīgi. Vai viņam, nu, vai viņam izdosies atrast to spēli. Nu, tas prasīs laiku, jā, jo man nepārsties, ka Lakers tur iesāks to sezonu, tur, piemēram, ar kaut kādu tur, nezinu, 11-9 bilanci, jā, un visiem būs panika, kas notiek ar Lakersiem, kas notiek ar Lakersiem, un tad beigās tie augsta kalibra veči atrod to spēli kopā un viss notiek, jā. Jautājums ir, vai viņi to atradīs. Nu, es salīdzinu, es šo trio varu mēģināt salīdzināt ar to, kāds bija tas trio, kas bija nu, teorētiski Miami, ja, kad Davis spildu to Chris Bosh lomu, savukārt nu, Lebrons, ja, bet Westbrooks, ka viņš varētu atrast to veidu lomu, kad viņš spēlē no bumbas nost, bet nu, ir tas nu, katus tais, nu, mēģina spēlēt bez bumbas, atrast brīvās vietas. Kas varbūt nav tā pierastākā situācija viņam, bet atrodot to spēli un pierodot spēlējot kopā Lebronu. Es domāju, nu, tas ir tas veids, kā viņi to var darīt. Protams, nu, viņiem slikti, jā, operācija tam, operācija šitam, operācija vēl kaut kam, jā. Un beigās tas sastāvs jau nu, tāds daudz veterānu, daudz, bet nu, nav tā, ka tu uz viņiem super vari beigt paļauties, ja, nu, jo nu, šo to viņi tomēr pazaudēja, nu, ka Ruso vairs nav, ja, tas ir Čikāgā, un redzēs, nu, es saku, es tāds beigās cerības neloloju, ka tā sezona būs kaut kāda beigi izcelā vai vēl kaut kas, ja, jo viss beigās būs atkarīgs no tā, cik kurš vesels ieies play-offos. Tas arī viss, jo, nu, cik kurš vesels ies, kāda būs tā kaut kāda tur epidemioloģiskā situācija vēl. Un tamlīdzīgi tas arī var kaut ko ietekmēt kādam šoram tur. Nu, manuprāt nu, tas būs tas izteiktākais faktors – veselība. Valdi, Lakers. Nu, pa Lakersiem ir tāds stāsts, tomēr, ka, manuprāt, lielākā problēma, manuprāt, būs vismaz pirmajā sezonas daļā būs ar Westbrooku. Ja? Kāpēc? Tāpēc, kad Westbrooks ir pieredzis spēlēt, kā viņš grib, viņš tad maukst kļūdes pēdējiem metieniem, un kā Lebrons to uztvers. Ja? Tā būs psiholoģiska cīņa. Kā viņi spēs iekšā to samenedžēt, nu, kā viņi tur, kā saka, nu, vai Lebrons varēs viņam piedot šitās visas viņa kļūdes, ja? Tas arī baigais jautājums. Otrs, ķīmija. Es domāju, ka kā viņi tur saies, jo, zini, kāds jātnieks bez galas ir Westbrooks pēc būtības. Ja? Bet, te jau ir vēl kas, kad nu, tur tā problēma ir tas, ka viņi savalkuši baigāko sastāvu un īsti nezinu, kā viņi spēlēs. Ja? Tur, nu, gan Carmelo paņēmas, gan tur ir Arize, kas tik tur nav, DeAndre Jones, Hovards, tur ir tāda brigāde, ja? Es nezinu, kā treneriem tur nāksies visu to salikt pa plauktiņiem. Tā, es domāju, pirmā puse paies viņiem tīri saspēlēšanās jautājums un nu, katrā gadījumā tur ir jaunie čaļi kā Nans un Monks, kurš varēs sev parādīt, ja, varbūt kaut kādā formātā. Tu būtībā izseki līdzjūtību treneriem? Nu, es teikšu, ka es nezinu, kas to sastāv vāc, bet nu, treneriem tur otrs Devis arī ļoti traumatisks spēlētājs. Ja. Un viņš kur katru brīdi var iziet no ierīnas. Tālāk, Lebrons jau var vairāk no jauns, un tas arī var iziet uz kādu laikā. Un tas ir pēc tam cits Lakers. Ja, ja tur aiziet Devis vai Lebrons, tā jau komanda tur, nu, ar Westbrooku kopā neko vinnēt nevarēs. Nu, kā tāds ķīsels tur ir vēl Rondo paņemts un vēl, nu, es nezinu. Es domāju, Lakers visvairāk būs tādā, manuprāt, ja viņi sāks spēlēt sliktāk, viņi būs lielākais apsmieklis līgā. Es domāju, visi tur ņirgs pēc tiem vecajiem un tā tālāk, manuprāt. Jo nu, tādu komandu savākt un salikt viņiem, lai viņi uzvar, teiksim, čempionātā, nu, es nezinu. Es diezgan maz izredzes dod, jo šobrīd ir tikai divi cilvēki, kas tur to čempionu titulu risina, Lebrons un Davis. Ja tie nav un tie jau arī nepaliek jaunāki, tad es domāju, izredzis viņiem. Kaut gan viņi tur reitingos diezgan augsts stāv. Tā kā. Es redzu, ka nu, nekādas sevišķi lielās cerības es uz viņiem nelieku. Nu, Bukmeka vērtējumā viņi šobrīd pārliecinās no otrā komanda, jā? Nu, tas ir uz uzvārdiem. Tas ir uz vārdu, tas ir uz uzvārdu. Bet tas, ka pārliecinoši laikam, otrā. Nu. Ne, nu, jā, bet nu, tas ir divas pārliecinošas komandas, kurām ir tad izteikti tā sauktie lielie trio, ja, kas, no, kas visi ir vārdi. Ja, un tā.
Bet, nu, ja tu arī paskaties, mēs varam runāt vēlāk par to arī. Noteikti. Jā, bet, ja tu paskaties tālāk, nu, ej un izvēlies no tā atlikušā ķīseļa, kas tev patīk labāk, nu, tādā ziņā. Nu, nevar. Nu, tāpēc, ka tur ir tāds ķīsels ar tām komandām, ka viņas, ka tu tur arī 8 komandas atrast, kuras... kurām tu vari uzbūvēt. Nu labi, pagaidz, ka tā paša Memphis, ja, nu neviens ar viņiem, nu neviens vispār nelik uz viņiem nekad. Nu parādījās forša komanda, ja, ļoti laba komanda. Man viņa Atlanta, piemēram, arī divas komandas, kuras, nu, kā var pateikt, pārsteidz. Šogad būs kaut kas tāds, kas izsprāks patieši ar kolektīvismu, ar tādu komandas garu, ar tādu, nu, kad saspēlētību. Šeit ir All-Star Games, ja, tur ir visi sanākuši, kā viņas, nu labi, 82 spēles, viņiem ieskāp pa kalniem tur, ja, bet... Iedod valdi savu prognozi, kur komandu varētu izšaut? Izšaut? Nu, jā. Es jau domāju, mēs jau vēl iesim cauri. Paiesim, bet tā vienu, pagaidām vienu. Oi, nu tad jāiet cauri visām komandām, katrā gadījumā, es saku, nu, no tām jaunajām, nu, man, piemēram, Atlanta vienmēr ir patikusi, ja, nu, teiksim. Es vispār godīgi sakot... Nu, mēs zinām pāriet pie Dallas, ja? Es uzskatu, ka Dallas var izšaut šogad, ja. Nē, es pateikšu, kāpēc, tāpēc, ka, nu, viss atkarīgs no Kristapa. Cik es redzu, cik viss te apkārt runā, kad viņš ir atgriezies savā vecajā formā, ka viņš ir tāds šāds visāds, ja. Nu, un arī visi tie eksperti saka, ja, tas Porziņš būs tāds, kāds viņš bija, viņiem viss cerības ir vispār tikt NBA finālā, ja, kurš šobrīd viss smītņā lielākoties. Es domāju, ja, nu, man būtu liels prieks, ja Kristaps tiešām izšaut un Dallas būtu augstāk. Labi, pa Kristapu parunāsim. Nē, tāpēc es saku, es negribu, tu jau man te uzdevi tādu. Arī vēl vienu. Šarlot. Jā. Labi, pamatojums. Pirmkārt, Jāna komanda aizraujoši, tas viens, protams, daudz, kas būs atkarīgs no Hayward veselības un tā, bet tā ir komanda, kas potenciāli austrumos var tikt četrniekā. Mm-hmm. Tā ir komanda, kas var. Viņi ir tādi, nu, ka viņi ies laukumā, viņiem būs pilnīgi vienalga, kas nāks pretī, viņi spēlēs, viņi darīs, ko viņi var. Jo, zin kā, es negribu teikt, Atlanta var izšaut. Atlanta izšaut, jo teorētiski pagājuši, kad viņi tika austrumu finālā. Ja? Nu, tas, es nevaru viņus saukt par komandu, kas izšaus. Ja? Charlotte ir komanda, kas reāli var izšaut, kas teorētiski var pārsteigt. Tīri tikai ar to, ka nu, viņi var tikt austrumu četrniekā, jo talants un skorings, nu, kas punktu guvēja savā ziņā tur būs. Un redzēs, nu es saku, manuprāt, tā būs, kā skatīties, tā būs noteikti komanda, ko būs vērts, nu, tie, kas izmantos līkpēs, nu, tā būs komanda, ko būs interesanti skatīties noteikti. Mm-hmm. Tu man par tumšiem zirdziņiem vēl prasa, Čikāgas Bulls, tie ir tumšie zirdziņi, sen nav bijusi Čikāga vispār mums kaut kādā tādā. Viņi vinnēja WNBA titulu pietiek. Nu, arī. Es tev citu, tas arī var palīdzēt. Nu, zin kā, vinnēt vienā, abās grupās, ja, vinnēt titulu. Tur ir arī baigais sastāv papildinājums, un, godīgi sakot, nu, viņi visu ko var gaidīt. Ja, viņu, no viņiem var gaidīt. Es laikam Čikā gar teikt, nu, bez jautājumiem. Nē, nu, no viņiem, zin kā var gaidīt? No viņiem var gaidīt to, ka tu sagaidīsi spēles, kur būs 280, 290, 300 punktus šajā sezonā. Tāpēc, kad man patīk uzbrukumā, tas basketbols. Uzbrukumā viņi var daudz ko iemest, bet aizsardzībā tur ir pilnīgi bezcerīgi. Nu, tādā ziņā, ka ja tev ir jāsāk runāt, ka tavā pamatsastāvā... Mēs tad par regulāro runājam. Nē, es saprotu, bet arī regulārajā tur jau arī tā arī būs. Jūs jau skrienat uz priekšu. Kad Zaks Lavīns ir, būs viens no tajiem labākajiem aizsardzības spēlētājiem, ja, tad tajā komandā ir nopietnas problēmas. Neiet runa par to, iet runa, kad... Tāpat Golden State, ja, viņi var ar uzbrukumu paņēma visus, ne jau ar baigu aizsardzību, ja. Kā, nu, pagaidi, nu, viņi top 10 aizsardzību katru gadu, kad viņi bija finālos. Jā, bet tajā pašā brīdī viņiem ir dominējušais uzbrukums, ja, tomēr, ja nebūtu tāds uzbrukums, kāds bija divi brāļi laivinieki, ja, mētēt, tad nekas nebūtu. Ja, nav, tas ir skaidrs, bet jā, bet, nu, šeit, bet Čikāga jau uzbrukumā būs... Uzbrukumā viņi būs līdzīgi. Nē, Čikāk būs 25 uz leja aizsardzībā. Tas nav svarīgi, viņi iemetīs vairāk nekā vajag. Kā vēl savā laikā. Mēs vienmēr iemetām vairāk nekā pretinieku. Nav svarīgi, cik mēs ielaidām. Šī tā arī Čikāk. Klau, kolēģi, pāršķiram lapu par noteikumu izmaiņām. Par šīm te izprovocētajām piezīmēm, pārkāpumiem. To Latišavam jāprasa. jā, bet kā tas labi, bet tā, teiksim tā, pēc tavas pieredzes, kā tas ietekmēs? Es nezinu, man nav tādas pieredzes spēlēt vairākās līgās, bet, nu, skaidrs, ka, nu, bišķiņ jau bija tik kritizēts NBA par to smalko
tāda pieeja visiem tiem līderiem, tas pats Hardens, nu tur ņirgājas viņam knaps, tur, tā, es nezinu, pat Trey Young arī tāpat. Nogalā drociņa, jā. Jā, jā, nu tur viņi provocē, visu laiku, tas Hardens ir vietas organam, bāž tās rokas, viss tur krīt, ceļās, viss. Un visi tie metieni, nu tad, kad tu mānu uz vietas un lien zem bumbas, atceros, ka man bija tādas situācijas arī, nu, bija tādas situācijas, ka tu izmānu un tad lec uz priekšu, meklēt sodu. Man toreiz, man tev sods toreiz atceros. Bet tad NBA viens brīdis bija, ka tu māni un tu varēji līst vienalga, kur vietā un meklēt to sodu. Galvenais, lai tas aizsaks neizlec, ja, vienalga. Bet ja tu lec tā taisni, nu, bija toreiz tāda noteikuma, tu lec taisni, tu, nu, nē, ja tu lec uz priekšu, jā, tad tev varēja būt kontakts. Nu, tas tiesnesim ir grūti. Es nezinu, godīgi sakot, vispār spēle palikšot nu, fiziskāk. Jā, tagad varēs Barklēs un visi tie vecie šitie aizstāvi, kas savā laikā tur nu, diezgan fiziski. Nē, nē, nu, viņi varēs papriecāties par to, nu, ka beidzot būs kaut kāda cīņa. Man grūti, kā tiesneši var to nu, to, teiksim, pāriet no vienas tiesāšanas uz otru, paies laiks, sacos, ka kad bija jaunie noteikumi, viņi var tur tādas podas taisīt, ka nevarēja saprasties spēlētāji, kā tiesā vai tā, šitā. Tā, tas būs kāds laiks, bet nu, vienmēr jau bijis ir NBA, ka play-offos tiesneši tiesāja vienmēr savādāk nekā regulāri. Tas jā. Jā, viņi ļāva vairāk žostkāk. Es esmu par fizisku basketbolu vienu iemeslu pēc, tāpēc, kad nu, tā punktu vāšana paliek jau smieklīgi. Nu, labi, nu, zvaigznes mums vajag vesels, zvaigznes. Nu, jā, bet ne jau par katru pieskārienu tu nevar... Atbildi tev par to, ka, nu, ka viņi pārāk saudzē zvaigznes. Nu, nu nevis nu, saudzē, bet viņi pat, viņi, nu, kā saka, vēl, ka aiz ausīm, ja, tur, tur par Hardenu un viņas, es atceros, nu, viņš jau, nu, pārāk, es atceros, vēl bija, kad vēl 9. 10. Gadā, kad Lakers vēl bija čempioni, tad nāca ārā tieši Oklahoma City ar šiem trijiem Hardens, Durants un Westbrooks, un viņi bija, nu, visvairāk provocējušā komanda, nu, kas sodas varēja dabūt, jā, un mēs tā kā redzam, kā tā ir. Viņi pēc tam nākšos 10 gadus, nu, viņus tur nosaka, neviens nevarēja, viņi gāja uz tiem sodiem baigi, ja. Nu, un tad vēl iedeva to mīksto tiesāšanu, nu, un tad kāds... Kā zivs ūdeni. Kā iegūja, jā, nu, tagad... Kā notiks maiņas, es nezinu. Man godīgs ir iesaka to vēl. Nē, es esmu tikai vienīgi par Harden gadījums nav tas izteiktākais tīrtā, nu, tāpēc, kad... Viņam vienkārši uzmanību pievērš. Nē, viņš liela daļa tos sodmetienus tomēr atrod nedaudz savādākā veidā, kā Karīs un kā Trejs Jānks. Viņš ejot cauri. Tā jau ir meistrība, ja, ka tu redzi, ka tu spēj nolasīt aizsargu, tu spēj nolasīt aizsargu, tu ar to savu Eurostepu atrodi veidu, kā dabūt to aizsargu augšā, un tad ejot uz metienu normālā veidā, tu atrodi to kontaktu, vai tu atrodi tas, nu, ja aizsargs vicintās savus rokas pa labu, pa kreisi, nu, tu atrodi to veidu, kā to sodu dabūt. Cits stāsts ir jā, kad mēs redzējām tur pirmssezonā, ka viņš varbūt nedabūt tur kaut kāds tos sodus uz trīspunktu metienu līnijas, kur mēģinot producēt, vai arī tas, ko Jungs dara pēc katra pick and roll, nu, viņš iet un, protams, viņam iet pa augšu līdzi, nevis caur apakšu, un viņš pēkšņi strauji apstājās, jā, un viņam uzskrien virsu, un viņš dabū sodu, un tad varēs mest divus sodu metienus. Tas, lai izvairītos no tā, pirmssezonā mēs redzējām, ka čariem, kas pēkšņi iet ātrajā uzbrukumā, pēkšņi pieskien aizsargam priekšā un strauji apstājās, viņam iedeva pat sodu uzbrukumā. Ja? Nevis vienkārši ignorēja epizodu, bet vienkārši iedeva sodu uzbrukumā. Un es to uzskatu tikai kā pozitīvu attīstību, jo nu, viens skatītāji, kas ierodās arī arēnā, skatītāji, kas skatās televīzijā, nu, mēs neskatāmies sodmetienus. Tas nav tas, ko mēs gribam redzēt. Ja? Nu, man neinteresē. Cik smuka plaukstiņa nostrādā Hardenam vai Youngam, man tomēr vairāk gribas redzēt tieši, nu, tomēr spēli, jā. Ar laiku jau tas aizies, jo, nu, tieši tas pats bija ilgu laiku, nu, pagāja nedaudz laika, kamēr sāka pievērst uzmanību tām mestējām kājām uz āru pie trīs punktu metieniem, jā, un, jo Reggie Millers savā laikā uz to vien daudz dzīvoja, jā, uz tālmetienu līnijas, un viņam būtu bijis jāpielāgojās pie kaut kā tā. Laiks ir pagājis, un mēs esam tam visam pielāgojušies. Es domāju, jā, šis būs tāds nedaudz pārējais posms. Tiesnešiem būs nedaudz pielāgošanās. Es domāju, sezonas sākumā tā būs tad ļoti izteikta būs tie tās epizodes, kuras mēs redzēsim, ka netiek viņas vilptas. Un tad jau, nu, sezonas gaidā nedaudz tas nonivelēsies, un tad jau būs...
gan vienai, gan otrā pusē visi tā situācija, kā spēlēt, ko darīt, un tam līdzīgi būs skaidri, ka tu vairs redzēsi, ka neviens nemeklē. Tas tā kā arvien mazāk tu redzi, ka uz tālmetiem līnijas tiek meklēts tas sots, kad vilk to roku cauri, jā, un kad, nu, jā, tu dabūji sodu, bet, nu, izmet tikai jautu. Tā laikam būtiski, cik ātri tiesneši spēs pielāgoties? Tiesneši pielāgosies ļoti ātri. Yeah. Viņi ātri, nu, pirmkārt, tas, ko tiesneši noteikti darīs sezonas sākumā, viņi tādā ziņā, nu, kā var teikt, viņi nāks ārā un uzreiz dos pa muti, ja? Nu, tādā veidā, neprasīs jautājumus, nu, tā, un tad spēlētāji būs. Jā. Ah, okay, jā, nu tad šitā te mēs tagad būs, jā. Tad tur viens šāviens pa nagiem, otrs šāviens pa nagiem un būs skaidrs. Nu, tieši tā, nu kamēr pirmssezonā viņi tagad saprot, okay, tā, bet tad, kad regulārā sezonā tev sāks nedot tās lietas, un kad tu tur mēģināsi izpildīt kaut kādu tur mistisko truli vai vēl kaut ko, vai kaut stūbas epizodes pēkšņi apstāties kādam priekšā, strauji nobrumzēt un tādā veidā saņemt sodu uzbrukumā, piemēram, Treis Jānks otrās ceturtdaļas sākumā, jā, pēkšņi ies kaut kur ātrijā, pēkšņi izdomās kaut kur fiks apstāties, lai tikai dabūtu uz sevi čeli, dabūs trešo sodu un dabūs sēsties malā, tad tas ātri ieslēgsies galvā, varbūt tas nav tā vērts, varbūt vienkārši iešu un spēlēšu basketbolu, nevis iešu meklēšu kaut kādu kontaktu un viss būs kārtībā, jā, un, jo tu dabūs pēc tam sēdēt savus 8-10 minūtes savai komandai, no, kas būs par sliktu. Skaidrs. Pāršķiram vēl vienu lapu par COVID-19. Tu jau var laikam pieminēji, ja, ka būs jāskatās, kā komandas teiksim, tā ietekmē šī epidemioloģiskā situācija un viss tas. Mūsu platuma grādos tiek runāts par vakcinēšanos. Nu, kā laikam, nu, Ērvings kārtējo reizi nonācis tādās. Ērvings ar Latvijā dzīvē. Jā. Viņš varētu tā kopzemes sastāvā. Kopā vadīt mums. Partija kāda, ja? Jā, vierīgā garā. Kā jums šķiet visa šī viņa attieksme, visa šī viņa... Kas tas ir tāds? Tas ir, zini kā es to saku, nu viņš ir dīvains jauns. Čau. Ne, viņš ir savā ziņā, protams, dīvains, bet nu, viņš ir jauns vīrietis, kurš meklē no to savu, kurš meklē, nu, teiksim tā, viens viņš saprata, ka viņš labi vasītī. Politisko nišu, kā mums viņš, meklē. Viņš meklē sevi visdrīzāk vai kaut kā tamlīdzīgi. Ja, tas, ko viņš palaida Instagramā un tamlīdzīgi, viņš protams, viņš normālā tā, ok, tu nenoliedz vakcināciju, bet viņš pats saka, es apzinos sekas, bet tā ir viņa tā kā izvēle, ko viņš ir, nu, ko viņš uzskata priekš sevis, kā šajā brīdī. Tā ir jārespektē. Nē, nu, mēs varam teikt, tā ir jārespektē, no vienas puses tā ir jārespektē. It īpaši, ja viņš, nu, pats saka, ka viņš saprot, kādas tam visam būs sekas, jo, nu, Jo viņš nevarēs spēlēt, viņš nevarēs trenēties, ko arī klubs ir pateicis, kamēr viņš nebūs pilnīgi tam gatavs. Nu, tas viss ir kārtībā. Nu, tādā veidā tad pozitīvi tas, ka viņš nesēž un nečīkst par to, ka ah, nē, man neļaus tagad spēlēt, jo lūk, es neesmu gatavs vakcinēt. Nu, viņš skaidri nodefinēs. Viņš sevi ir nodefinējis, viss ir kārtībā, jo nu, ir jau, zin kā, tik runāts. Kas notikti, ja viņi tur, piemēram, aizmainītu uz kaut kādu, tur, nezinu, Texas komandu vai vēl kaut kur un tamlīdzīgi, jā, kad, kur viņš varētu un tur spēlēt, darīt visu, kas ienāk prātā un tamlīdzīgi. Jā, un, nu, daudz pat ir izmetuši domu, nu, nevien nepārsteigt, ja viņš te, ja viņi aizmainītu uz kaut kādu vietu, kurš viņam nepārāk patīk, nu, ko viņš nepārāk gribētu, varbūt. Viņš varētu vienkārši pateikt, nu labi, es beidzu karjeru. Nu, tas arī... Viņš ir pateicis, ka viņš nevēlas šādā veidā beigt, man liekas, ne? Nē, nu, zin kā, nu, ko, nu viņš veic pētījumu, vai zeme nav plakana, jā, savā priekš sevis, jā, viņš ir gājis cauri visām savām indiāņu saknēm un mēģinājies, es tagad es neatceros, kāds ir viņa tas tur oficiālais indiāņu vārds, jā, tur un tamlīdzīgi. Līdz ar to, nu, man, nu, Ja viņš pats apzinās, uz ko viņš iet, ja viņš pats apzinās, ka viņš nevarēs spēlēt šo sezonu, tamlīdzīgi, nu, tu, un ja viņš tādā veidā nekaitē nevienam citam savā komandā, jo viņš vienkārši tu nebūs klāt, nu, tu dari, ko tu gribi. Jā, tu kaitēsi savai komandai no tā, ka tas varbūt traucēs iegūt to titulu, bet, nu, jāsaka, būsim godīgi, ja Bruklinē būtu 2 no 3 kaut vai veseli pagājušajā sezonā, play-offos no viņa lielā trīnieka, viņi būtu vinnējuši titulu. Mm-hmm. Viņiem bija tikai viens, tas bija Durants, jo Hardens un Irvings bija vienkārši traumēti, ja? Mm-hmm. Un arī ar to pašu, cik tur trūka, lai viņi tiktu finālā un mēģinātu kapāties, ja? Tā kā, jāsaka tā, nu, kad tā komanda, protams, ir pirmkārt Irvings nav, bet viņi palikuši dziļāk. Viņi palikuši, tur vairs nav tā, ka mums pēc tās augšas vairs īsti nekā nav, ja, nu,
Nu, viņš nebūs, nu, ok, Milzam būs lielāks. Kluba vadību tu acīm redzam saprot, vai ne? Viņi skaidri un gaiši pateica, vai nu tu esi ar mums, vai nu tu neesi. Nu, arī Nē, godīgi, viņi, apzinās, vai ne? Viņi apzinās to, ka, nu, kā nu, risks ar to, ka nu, tu vari nu, radīt riskus citiem, kaut gan es esmu vienmēr teicis, ka, nu, viņš pats ir lielākā riska zonā nekā varbūt ir kurš cits viņa komandas biedrs, jo viņš nav vakcinēts līdz ar to, viņam ir lielāka riska nekā varbūt. Nu kā, nu viņš saslims, dabūs certifikātu un varēs spēlēt? Nē, nu, pēc būtības. NBA ir bišķi sadan, tev ir vakcinēts, tas nav stāsts. Nē, bet tu esi izslimojis. Tas nav Latvija, ja? Tas netiek liks vienā. Nē, es pēc Latvijas šitām. Nē, pēc Latvijas standartiem NBA būs nestrādā. Kāds izeja nav nekāda. Un tā, bet es saku, nu, viņš apzina, nu, viņš pats ir pieņēmis to lēmumu, ja, nu, tas nav, redz, Vigins pateica, nu, vai nu es vakcinējos, vai nu es nespēlēju basketbolu. Nu, līdz ar to viņš atkaka visus savus reliziski apsvērumi. Ir vienkam drīz tas pats būs jāpasaka. Nē, es domāju, ka ja tur... Irvingam, saprot, atšķirības starp Irvingu un Vigins, Irvingam ir mežonīga kontrakts ar Nike, nenormāla ar ko kupai līnija. Nē, bet tāpēc, ko tieši jārēkinās. Tāpēc, ka viņam jāiet. Nu, viņam pateiks, nu, paklausies, es brīnos, kā Bruklina viņi tur vispār... Aplējās. Dabiski. Nu, tas ir pilnīgi... Vēl jau divi ir arī Michael Porters un ir Bills, jā, kas arī nav vakcinējušies. Un tur arī vēl stāsts, no saprotam, kas tur ar to Washingtona Bills būs. Jā, tie varbūt arī viņu aizmainīs prom, bet to jau mēs runāsim pie betām. Nu, tu zini kā, tas ir sezonas gaitā. Bet es varu pateikt vienu, nu, kad nu, tā ir slikta reklāma NBA. Irvings, ko dar, viņš dar negatīvu reklāmu NBA, tas ir viennozīmīgi, ja? Ka viņš sāk tur visu laiku, viņi runā, ko, kāpēc, kur, nu, pasties, tu pasties pa ziņas, NBA, nu, viena daļa ir Irvingam, nu nevakcināt. Nu, tāpat laikā viņš liek runāt pa visu līgu. Nu, kādi jēg runāt, nu, tu pēc tā politika principu, kad vienalga kāda reklāma slikta vai labi ir laba, nedomāju. Nu, NBA jau cīnās redzi, par to pozitīvismu. Nē, nu, skaties, viņš, es domāju tas, ka tā stingrā NBA nostāja patiesībā ir nu kā... Nu, es pabeigšu teikumu pareizi. Nu, nē, tā ir pareiza, bet tev ir jāsaprot, nu, Amerika ir ļoti sadalīta valsts savā būtībā. Jā? Nu, tev ir, jā, Tur var protams, ka tie tirgi, kur NBA ir pārsvarā, tas netik daudz Irvings rada negatīvu reklāmu NBA. Tas vairāk parāda to, ka arī tā publikai parāda, nu, kāda ir tā NBA nostāja. Ka tu var būt top 10 zvaigzne līgā, tu var būt All-Star vecis, tu var būt All-Star starta piecinieku, tu var būt All-NBA vecis, bet tev nebūs nekādu atlaižu. Mm-hmm. Tev ir jābūt šajās vakcinātājiem. 95% spēlētāji apmēram ir vakcinēti, jā, nu, ja tu nespēji ar to tikt galā, tā ir tava problēma. Tā ir tava problēma. Ir tāds instants līguma punkts, kad viņu vispār var atlaist? Nu, teorētiski gan jau, ka tur pēc līguma varētu atrast, bet, nu, pirmkārt, Bruklinā jau vēl ir jāstrādā pie līguma pagarināšanas ar Irvingu, jā, tā kā tas jau vēl, tas nav... Nu, pēc viss šitā, nu, gaidīs, kad pandēmija beigsies? Bet, saprot, arī, nē, nu, ir jautājums jau tajā, nu, kad, ko tad viņiem jau nav tā, kad viņiem tur nenormālais salarī, ka būtu, ja viņi izvēlētos nepagarināt ar Irvingu, šeit būtu tas stāsts, mēs gribam pagarināt un vienkārši varbūt tev kaut kur aizmainīt, jā, bet Irvings jau ir tāds putns, kurš tieši kā jūs teicu. Aizmainīs viņu, viņš pateiks, ka labi, tu spēlēji paši, es ceļošu pa pasauli. Nē, tā kā viņa faktors, te, es domāju, nu, negatīvā ziņā diezgan liels, un es nezinu, kā tā. Nu, ģenerāla menedžers, man liekas, pateica, ka viņa Harden paņem tieši tāpēc, ka Irving, nezinu, kas būs vispār ar Irvingu, ja, kad viņš... Nu, viņi tad jau nevarēja saprast, viņš tur nespēlē vēl, un tāpēc, nu, varbūt tas Hardens tādā ziņā, ja, nu, viņš grib spēlēt, sols, jā. Loģiski sols. Jā, jā, un es nezinu, ko viņi tur cepās, es vajadzēju atlaist, lai iet, redzējām, kā viņam Bostonā gāja un tā tālāk, tā kā es nezinu, ja viņi kaut kādu aktīvu var labi dabūt, maini nost un visu, un tad viņu čempionu titulu izcīnīt un mirst. Mm. Nu, tā būtu mana nostāja, nezinu, kāda nostāja ir Bruklinē, ko viņi vēl cer no viņa, es nezinu. Mm. Tas, ka viņš ir labs spēlētājs, neviens to... Labi, pirms mēs ķeramies pie latviešiem, parunājam par vēl vienu kādru Ben Simons. Kā iegrozīsies viņa dzīve, viņa nākotne? Nezinu, viņš trenējās. Viss ir atpakaļ. Viņš ir atpakaļ. Ne, viņš ir kopā ar komandu, viss. Nu, tagad ir, nu kā, nu, tā ir tā štēle, kad...
Viņš ir vakcinējies. Tā gluži nav tā Filadelfijas problēma ar viņu. Jā. Tur ir tur laikam ir bišķi dziļāk. Zin kā, nu, tur ir, viņš jau, protams, ir tie komentāri, kas nāca no gan no treneru, gan no Embīda pēc play-offiem. Jā. Tas bija ļoti neapdomīgi no kluba persona puses. Jā. Tu vari pēc tam mēģināt to visu labot, bet tad, kad tu pameti to vienu čālu zem tanka, nu, savā būtībā, jā. Nu, viņš apvainojās. Nē, nu, tu nevari gaidīt. Tiešā gaidīt. Nozīmē, tas pat nav savā būtībā. Tas diezgan konkrēti. Tas tika pamests zem tanka, jā, ka, un, nu, tad, nu, tu nevari gaidīt, kad... Ā, nu jā, viss pašķaļ, viss kārtībā, jā, mums viss labi, jā. Skaidrs, ka Embīds un Simons nu, neiet ļoti labi kopā, jā, nu tas ir kaut gan pēc spēles stila viņi iet ļoti kopā. Ja viņi spēlētu to spēles stilu kā pick and roll un tam tā kā Karims ar Magic pieņemsim. Bet tas ir cits basketbols. Nē, bet nē, stāsts, nu, kad garais un mazo vienmēr var atrast kopsaucēju. Nu, papiedomā, nu, es basketbols, es redzu, ka viņi iet kopā, es nezinu, bet, viņiem te neiet kopā, nē, varbūt. Nē, redzi, viņi neiet kopā modernajā basītī. Kāpēc? Nu, tāpēc, ka viņiem abiem diviem vajag sodu laukumu savā nu, būtībā. Nav svarīgi, nu, kāpēc viens otru nevar izmantot tādā gadā. Ambicijas iedod viņiem un otrādā, kāpēc nevar to nu, darīt? Kāpēc vienam tur ir nu, tāpēc, tā bumba jādročīt tur visu laiku? Tāpēc, kāpēc, ka laika mainās valdi vienkārši. Nē, nu, kāpēc? Es uzsaku, ka viņa ideāli, viņš ir ātrs, viņš jau bumba. Ambicijas ir otrais temps pēc būtības. Ja? Nu, izcil sadarbība no tāda basketboliskā viedokļa. Es tur redzu tikai kaut kāds personīgi. Es redzu kaut ko personīgi. Es nesaprotu, ko Simons grib. Es, piemēram, nesaprotu, ko Zin, viņš grib. Zini, ko es sagaidu? Nu? Pirmajā Filadelfijas spēlē, pirmais Filadelfijas uzbrukums. Simons pārējās bumbu un uzreiz truli met. Bet tur ir tā, ka viens... Nu jā, bet neviens nepārmet, ka viņš nemet. Klausies, nu, tur bija komanda arī, bija es lasīju, kad viņi teica, ka neviens viņam nepārmet to, ka viņš nemet. Nu, neviens nepārmet. Nu, bet tā ir tā problēma, kāpēc Embīdam ir, jā, Embīds ir nenormāli labs tieši grozu tūmā, bet viņš ganās uz ap to 3 punktu metienu līniju, lai nā, ko Kristaps dara, tāpat ganās. Nu, viss tur ganās. Bet Kristaps nav labs ap sodu laukumu. Nu, bet nav svarīgi, bet viss tur ganās. Starpība. Tāpēc, ka viss tur ganās. Tagad. Nē, tur tā starpība. Kristaps nav labs sodu laukumā, viņš nav labs postā, jā, līdz ar to viņš arī spēlē vairāk no ārpuses. Vajag daudz spēks patērēt tur iet, saprot. Jā, bet Embīds ir labs, viņš ir labs, nu, tur tā štēl, viņš ir tik labs pie tā groza, jā, kad viņam ganīties uz tālmetienu līnijas, tas nav gluži izmantot viņu efektīvākajā nu, ļoti, veidā. Nu, bet ļoti labi, ej ganies uz trīs un Simons iet apakšā. Nu, kur ir problēma? Nē, problēma tajā, ka Embīds nav tas efektīvākais tajā situācijā. Nu, bet ja viņš grib iet ārā, tad kāpēc viņš nevar dot iekšā? Nav garantijas tajā, ka Simons tieliks postā, viņš spēlēs, viņam sitīs sodu, ej un ar savus 40% sodu no, metiet precizitāti, nu, es nē, efektīvs. Nē, nu labi, tā jau viņa personīgā problēma. Jautājums, tas, ko nē, tad, nu, ir ko tad Simons grib no spēles? Ko viņš grib būt līderis, viņš grib būt alfa, nu, viņš grib būt numur viens, viņš grib savu komandu, kuri patiesībā būvēta viņam apkārt tieši tādā pašā veidā. Kā nu, neviens viņu nemaina. Piedāvājumi ir izteikti ļoti daudz, un neviens nav viņu paņēmis. Nē, bet redz, Morijs apzinās to, kāds tas ir talents. Morijs apzinās to, ka viņš savā laikā samaksāja 50 centus, lai dabūtu Hardenu, ja? Un viņš negrib būt tajā, kad viņš negrib samaksāt, viņš negrib saņemt 50 vai 70 centus pret to dolāru, lai atdot Simons kādam, bet tam redzēt, kā tas čalis pēkšņi sāk mest 25 sacis spēlē, vāk 10 bumbas, ja? Dod 10 piespēles. Un kļūt par reāli vienu no top večiem visā līgā. Nu, labi. Nu, tas tagad valdes saka, nu, visi galvā. Nu, es tā domāju, man, es nezinu, ne, talant, ir, es nezinu, man nav saprāt. Kaut kas galvā gan jau ir, viņam ir, protams, atkal jātiek, būs jātiek ar to kaut kādā veidā galā. Bet, nu, pirmās Filadelfijas spēles būs interesanti, es saku, izteiktā viens no tādiem vidējā pirksta parādīšanas veidiem. No Simons puses būtu, jā, es pārnāku ar bumbu pāri pirmajā uzbrukumā vienkārši uzžarīt rūmu. Es domāju, vienkārši. Ka mēs pa daudz pa viņu runājam. Nu nav pa ko tu runāt. Labi. Nu nav, labi. Nē, nu nav pa ko es Simons pieņem. Runāt, kamēr viņš nav, kā Krievs saka, priģiļilse, ja, kur viņš spēlēs, ko viņš darīs viņš, un tātā. Nē, saprotu, viņš bija domājis, ka viņš izteiks, izdarīs to spiedienu uz Philadelphia. Philadelphia atmodē, mēs tā nemaksāsim tos 8 miljonus. Jā, viss, nu viss, un, nu pa to iet runa. Tas, man Irvingam nemaksās, tam nemaksās, tam
viņi tur staigā tā kā tad karaļi. Mēs te runājam, nu, Valdi, paldies tev. Mēs negribam runāt, viņi tik daudz, mēs noteikti gaidām. Mums ir savējais skatītāji, tieši tā gaida, ka mēs parunāsim noteikti par, par, par Kristapu un Dāvi, to mēs arī varam mierīgi tagad sākt padarīt. Kristaps, it kā gatavs, vesels, laba starpsezona, kurš no jums te teica, ja, kad nu, lielāk, lielāks potenciāls, ka viņš varētu spēlēt labi šajā sezonā? Tā, tā komandas biedrs. Jā, jā. Nu, to mēs, mēs to neesam redzējuši un to nezinām. Ja. Nu, man grūti, es godīgi sakot, nu, visi tie masu mēdī, tā, tā galvenā intriga. Porziņas pret Dončiču. Ja. Nu, viņi uztaisīši arī Latvijā. Mums viena daļa vienkārši to... Kā, kā iesaukuši to Tefteli, neviens neieredz. Tieši tāpēc, ka viņš, nu, viņam ir slikts attiecības ar Kristapu. Jā, to mēdī savā ziņā. Jā, jā, nu, viņi ir uztaisījuši šo, šo, šo pretstatu viens otram, ka, manuprāt, tas ir nepareizi. Un šeit ir tā paša Simons Embijas problēma. Bet, Valdi, tā ir tā paša problēma. Nav doma bez uguns. Bet tā, nē, nē, bet tā ir tā paša problēma. Mēs, ja mēs esam Embija pusē, mēs esam pret Simons un otrādāk. Jā? Nu, ja mēs nu, esam Dončičs nu, pret to... Nē, labi, Dončičs ir kas, nu, viņš ir atzīts līderis visur. Jā? Nu, viņš var... Viņš ir pierādījis izlasē, viņš ir pierādījis visur, ka viņš, nu, viņš ir top 3 spēlētājs līgā šobrīd. Ja? Nu, tad, tad, par to nav runa. Runa tālāk, a kas tālāk? Tu atkal taisīs tos punktus un komanda netiks play-offā un spēlēs tur papakšu. Nu, tagad es domāju, pašam Dončičam ir jāsāk domāt, kā, to, kā ko komandu savēl kopā, lai viņš, jo vinnēs komandu, vinnēs Dončičs. Ja viņš tagad atkal viens pats spēlēs un viņš jau var individuāli labi, to, ko viņš Slovenijas izlasē izdarīs, cit, viņš savēl kopā un jau maksimumu sasniedz, manuprāt, vēl varēja labāk, nu, tas tā, tas cits tāds, bet, bet principā šobrīd bumbi Dončičs, viņam ir lielais, Dončičs ir dabūjis lielo līgumu, pa 200-nieku, ja, viņš, viņam kas atliek? Viņam atliek tagad iet un dzert ar čaļiem un sarunāt, lai būtu komanda laba. Es tā redzu, kā, nu, kā spēlētājs. Ja man bija UEFA savulaika situācija tāpat, ka es kļuvu pa Eiropas labāku un pasaules čempionu, man bija baigā problēma komanda. Man bija kaut kāda laika problēma, jo visi nevarēja pārvarēt, ka es esmu tas un viņi tas. Nu, kas nācās? Nācās iet ar viņiem, nu, kā saka... Valds paņēma, salika. Jā, jā un, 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 un tas nostrādā. Ko jūs un sāk, komanda sāk ko spēlēt. Da visko. Saprot, bet, zin kā, vienā tūrē 1-4, nākušā aizbraucam, es jūtu, nu, pakaļā visu. Nu, ot, un tā. Un, tad tu salēk. Un nākušā 4-1. Mm-hmm. Viss, un, un tā aizgāja. Nu, sabot, nē, nu tā, tā bija tāds ekspronta, mēs jau nebija ne, jauns čalas, neko es tur zinu kādu ko, bet es jūtu, nu, ka kaut kas nav kārtībā, nu, ka tev ir baigā starpības starp to un šito. Un tas pats ir šeit, Dončičs ir tagad, nu labi, Kristaps ar tur 130-nieks, ja, bet tur ir 200, ja, kuram, kurš ir atzīts līderis un kur katru dienu pa viņu runā. Un, nu labi, neviens jau tos 50 punktus, ko viņš metīs, nekaifos, bet ja, ja tā komanda zaudēs. Nu, Valdi, tev, man liekas, ir tā, vēl tā, tā, tā vecā domāšana, ja? Tu domā pa komandu. Ja te jau čaļi ir personības, viņi jau domā pa savām. Ne, bet viņiem ir jāsāk domāt. Jā, es to es saku. Es viņš jau tik jauns vairāk. Ja? Mm-hmm. Viņš jau ir pieredzējis. Līgā jau diezgan ilgi paspēlējis. Viņš, redz, viņš, ir, bet... viņš ir noskatījies Last Dance. Ja? Mm-hmm. Ja? Viņš ir nu, pastījies, kā tur komanda veidojās. Viss tos stāsts. Es domāju, ka viņš kaut kāds secinājums ir izdarījis. Nu, es tā domāju, ja nē, nu, tad, tad viņš paliks mūžīgais Hardens. Nu. Mm-hmm. Labi, Arvī. Mm-hmm. Būs draugi. Es, es, ne, es nemēģināšu tur domāt draugu, nedraugu. Nu, paspekulēt. Mēs varam paspekulēt visu tur. Es baigu stāst, pasties, kā viņa pirmsezonā visa komanda smaida, visa komanda... Nē, nē, tas jau nav rādītājs. Zin, kas ir rādītājs, Arvīd? Tas, kad Lietuvā spēlēja Dončičs un, un Kristaps bija Liepājā, viņš būtu aizbraucis pie viņa. Mēs tā darījām savā laikā. Es braucam saboņu, viņš brauc pie mans un tā dalā. Nu, es tik piemēru pēc. Mēs zakal, ja? Citi laiki. Nu? Nē, citi nē. Laiki. Es domāju, ka viņam ir padomu savu. Nu, tā ir tērstas no padomu savienības. Nē, bet tā tās attiecības, tā tās attiecības veidojās savstarpēji. Es piekrītu. Ja tur nebūs savstarpējās attiecības, tur agro vai vēl sprāks kaut kas, Nu, kaut kas kaut kur izsprāks. Tur jau varbūt dziļāka problēma ir. Dončičs dzer šņābi, Kristaps varbūt nedzer. Kristaps dzer, otrā. Mēs redzējām, ka Kristaps dzer un vēl kā, jā. Ja? Tas, ka viņš atturā. Valdi, es te prasīju, ko tu lēji. Nē, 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 mēs, mēs, mēs pārējām detaļās. Tas ir labi. Mēs pārējām detaļās. Mēs par detaļām arī runājām. Šeit nav detaļas. Nē, nu, te es varu. Kā izveidot komandas ķīmiju, kas ir jādzer, vai ne? Ja ķīmiski elementi neiet kopā. Embits Simons, tā ir tā paša problēma. Pilnīgi stāsts. Viens un viena problēma. Mēs nezinām, kas tur ir apakšā, bet skaidrs, ka viens uz otru skatās kā
spēles konkrēti. Drīzāk Porziņš skatās uz Dončiču, nu tā kā vairāk skaudīgi, ja, ka viņš nav vairāk tas, un viņš ir tas. Savukārt tam pie pakaļas viss. Tas dar savu darbu un viss, viņam bumba ir, viņš dais rezultātu. Skaidrs, iedodam Arvīdam vārdu, kīda loma šajā visā. Tā būs pat lielākā atslēga, jo, ko teica par Kārlēlu, kāpēc Kārlēls nevarēja atrast, to risinājumu, kā savilkt tos divus čeļus kopā, ir tas, ka Kārlēlam nebija labas attiecības ne ar vienu, ne ar otru. Nu, respektīvi, viņam bija tāds arī, plus minus nedaudz viņas saspīlētas gan ar vienu, gan ar otru. Līdz ar to, šis nebija tas gadījums, jā, tā kā man ienaidnieks ir mans draugs, jā, tas tur tā īsti nestrādāja, jā, jo tas nebija tā, ka mēs divi čeļi tiek apvienosimies par treneri, jā, un tagad atradīsim risinājumu. Nē, Kids ir jauna balsts tajā visā, ir pilnīgi jauns tā kā viss tas office no augšas, jā, īpašnieks ir tas pats, protams, un tā, bet līdz ar to, tas ir jaunas balses, kas var atrast, varbūt, jaunu piegājienu, jā, un ieņem vērā, kad ģenerāla menedžers tomēr ir strādājis ar daudz zvaigznēm, kā tomēr, nākot no Nike, un tā, viņš zina, kā atrast piegājienu tajā veidā, savukārt Kids, viens, viņš ir pats spēlējis ar daudz zvaigznēm kopā, viņš pats ir bijis līgas zvaigzne, jā, viņš ir trenējis, daudz zvaigznes. Viņam ir pieredze. Viņam pieredze, viņa tā pieredze, kā galvenajam treneri varbūt nav bijusi spīdoša, bet tīri no tā, ka viņa attiecība dēļ varbūt ar kluba vadībām, bet spēlētāji kā tādi, kas pie viņa trenējušies, kas pie viņa spēlējušies, tur dievojās par viņa kvalitātēm un par viņa spējām. Jā. Nevēl tas pats tādā Kumbo, tur saka, Kids ir tik daudz viņam devis, jā, tieši viņa attīstībā un tieši viņa spēles pilnveidošanā kā neviens cits. Tas ir viņam. Tas ir viņam, jā. Tā ir viņiem. Tas ir viņiem, bet tas es tikai kā vienu piemēru to mini, jo no arī tev pašos Lakeros visi sajūsmā par to, ko viņš deva tajai komandai strādājot ar čaļiem, ko viņš varbūt var tīri no tās pieredzes, jā, jo, Viņš var pateikt, viņš ir tomēr līgā pavadījis pietiekami daudz laika, viņš ir izcīnījis kā spēlētājs titulu, līdz ar to viņš var tam pašam spēlētājam pateikt, čeļi, tas ir tas, ko tas prasa, jā, treneris, kurš varbūt savā laikā, Kārlēls tomēr arī pietiekami daudz basketbolists bijis un tamlīdzīgi, bet tas ir, zinu, kā bijis, es redzēju, kā tu spēlē neko, jā. Teorija, vai ne? Tas ir tāds. Ko tu apmēram zini, jā? Tādā veidā, un tavs laiks varbūt ir pagājis. Savukārt, Kids atradīs, es domāju, kaut kādu to piegājienu, gan vienam, gan otram, jo viņam pagaidām es drīzāk vēl nav bijis pietiekami daudz laika, lai sačakarētu attiecības ar kādu no viņiem. Tāpēc es uzskatu, ka tas ir tikai pozitīvi, vai tas būs pozitīvi tīri no tāda taktiskā zīmē, to ir grūti pateikt, jā, bet... Bet es domāju, ka ļoti labi mēs varēsim redzēt jau pirmajās piecās spēlēs, kā tā spēle ir mainījusies vai nav mainījusies. Jā. Pirmsezonā ir pozitīvi redzēt to, kāds Porziņš tieši ir aizsardzībā. Ka viņš ir pietiekami aktīvs, ka viņš ir tuvāk tam, ko mēs redzējām no viņa Ņujorkā, nekā tas, ko mēs... Ko viņš var iedot komandai. Tā ir tā lielākā sprauga, kuru viņš ir spējīgs aizpildīt. Salīdzinājumā ar to, ko viņš līdz šim varbūt ir bijis spējīgs to Dallasai. Skaidrs viss jau smējās, kad tik līdz katru reizi kāds piemin par to, ka Porziņa pirmā veselā starpsezonā, kad šots ir jādzer, jā, jo par to tiek runāts katrā podcastā, katrā raidījumā un ko tik vēl, nē, jā. Tik līdz tiek runāts par Dallasu, bet tas nav mazsvarīgi, ka tu esi visu vasaru mērtiecīgi varējis strādāt uz savu ķermeņu pilnveidošanu, uz meistarības pilnveidošanu, nevis domāt par to, kā rehabilitācija iziet. Tā ir liela atšķirība, domāju. Tā ir tikai viena atšķirība. Jo viens ir tas, ko viņš var, ja? Un viņš daudz nevar. Piemēram, mēs redzam, uzbrukumā viņam diezgan viņš aprobežoties. Grozi tūmā viņš nelien. Postā viņš tur spiež kaut kāds 1,80-90 ārā, ja? Viņš nekomfortabli jūtās, viņam nav uzbrukuma arsenāls. Ja? Un tā ir tā problēma, kāpēc arī viņš nevar saspēlēties, kā saka, būt
būt nu, tāds, varbūt, nu, varbūt stabils uzbrukumā. Jo mēs redzam vienu lietu, par Kidu runājot, iesāk. Ja? Kidam būs, manuprāt, ne tikai psiholoģiskais, bet kā viņš izmantos Kristapu uzbrukumā. Ja viņš, teiksim, spējas punktus gūt ļoti daudzām vietām, ja? Nu, pustālie tur, pēc pick and rolliem, viņam beidzot jāiemācās ir uzlikt bloku, Kristaps nemāk uzlikt, viņš ir tīls tāds šaurs, ja? Viņam nav tas platums, ja? Ka uzliek, tad uzliek. Viņš paskatieties, kā viņš liek bloks, tad bloks viņš nevar uzlikt, atrauties viņš nevar. Ja, un, ja viņš varētu šito, viņa ar poziņu daudz varētu izdarīt. Tas viņam ir jāpieliek, tas nav viņa arsenāls. Viņa arsenāls ir ar bumbu, dabūt, uzmest, tur kaut ko padarīt. Viņš tur sāk kaut ko apspēlēt vienu brīdi, bet nu, tie caurgājumi viņam, nu, kā teikt, nu, vienu viņš var uztaisīt. Nu, nevajag tad 20 sāk tur apspēlēt. Jā, viņš var tur publiku iepriecināt ar tādiem gājieniem, ka viņš var. Bet viņa, kā saka, atslēga trīnītes. Viss. Nu, viņš, kā ja būs problēma, viņš līdīs uz to trīnītu un metīs. Nu, tad, nav, viņam ir arsenāls uzbrukumā jāpaceļ. Viss, es, manuprāt, tā ir viņa problēma. Bet kāpēc viņš to nedara? Tāpēc, ka bija traumas. Viņš vienreiz ielīd, otrreiz ielīd, nu, un tagad viņš tur nelien iekšā vairāk. Viss. Viņam ir tur bailes. Kamēr tās bailes nepāries, tikmēr nekas tur nebūs. Un otrs, nu, nu kā var pateikt, nu, viņam nav tas, kā teikt, krievs saka, pore, nu, viņam nav tā, tas līdzsvars viņam nav, viņš bišķi pagrūž, viņš uzreiz, zin kā, smagums tāds. Nu, jā, nu, viņam ir tas ķermenis tāds, ka viņš nevar būt tāds, zin, ka tur cit grūža to ar tiem maisiem, un viņi nevar izgrūst. Manuprāt, viņi bišķi pagrūž, viņam viss tie, viss tā dinamika pazūd. Tur tā problēma ir. Pašā viņā, un te trenerim, ir jāatrod kaut kādu sistēmu vai kā, kā viņi var labāk izmantot, jo es, mēs redzam, ka viņi taisa pick and rolls, viņš te alē upi, tur viņš izcilsies. Viss, kas ir gaisā, viņš ļoti labi jūtās. Tur, kur viss bumbi ir apakšā, kur ir dribuls apspēlēšana, tur tā ir zināmā vērā, ļoti vāja punkts. Viņam ir nu, spēle soda laukumā ļoti vāja. Un tā ir problēma šobrīd. Tā ir lielākā problēma. Viņš būtu pārāk, nu, kā var pateikt, vairāk vispusīgāks, tad tā problēmas nebūtu. Problēmas, un tad, ka viņam nesanāk, tad, viņam, tad viņš sāk meklēt to spēli, nevar iemest un viss. Nu, tā ir man, tas ir mans. Alpanais piekritīs? Nē, nu es esmu, es jau teicu, nu, kad viņam trūkst, nu, viņam kaut kā spēka kājās trūkst, lai spēlētu postā. Un tas ir mērķtiecīgs darbs. Nu, tas nebūs tā, ka tu vienā gadā to izdarīsi un pēkšņi tu kļūsi tur super spēcīgāk kājās. Jā. Tāpēc jau arī viņu izspiež ārā. Jā, nu, viņš ir tur 2.20, jā, viņam tur... Kā cieliek ēkoņš tur mugurā, jā, nu, tas, protams, tev sit ārā, un tas ir grūtāk. Un, un tā. Vienīgi, nu, jo, mēs varam diskutēt pie tā, ka viņš var mēģināt saņemt bumbu nedaudz dziļāk, lai viņam tas viņa pustālais metiens pēc pagrieziena uzreiz postā, nu, ka viņš ir daudz vienkāršāks. Jā. Mēs varam runāt tehniski, ka viņam varbūt nav jāliec tik tālu uz atpakaļ ar to savu augumu, jā, ka viņš, viņam tur nav jāmēģina tur uz dirka pustiks mest, bet... daudz, daudz vienkāršāk, jo, nu, pat ja tev noliks tev tur 1,90 m čau, nu, viņš pagriežos metu pāri, un neviens tev neko neizdarīs tur savā būtībā. Tam, nu, tas, tas tā ir viena no tām lietām, no, ko viņš var, ko varbūt arī kits mēģinās viņu izmantot, ne tik daudz, lai viņš apspēlētu, bet cik daudz vienkārši iespēlējam, nu, savā ziņā vienkārši metiens priekš viņa. Ja, nu, un, un ja tas strādās, ja tas būs pietiekami efektīvi, tad viss ir kārtībā. Laiks rādīs. Jā. Laiks rādīs. Ko, ko rādīs Dallas kopumā sezonas, sezonas griezumā kā komanda? Cik, cik tālu tiks, cik tālu var tikt? Es teicu fināls. Nu, saka, nu, viņi, viņi ir, es jau pagājuši... No fināls līdz sestai vietai. Nu, viņi ir tā komanda, viņi ir tā no komanda. No viens līdz seši varbūt tā, ja? No viens līdz astoņi teorētiski. Rietum, pat astoņi, ja? Nu, rietum ir tā. Nu, ir traumas kaut kas, jā, bet ne, vien... Ne, rietum ir tik, tik... Tik izkaisīt, izkaisīt. Nu, tur tu var nosaukt reāli 10 komandas, kas teoretiski ir pelnījušas būt play-offos. Un tā variance, ko es viņiem redzu, viņi reāli var būt pabeigt rietumos pirmajā vietā, viņi arī var pabeigt rietumos astotajā vietā, jā, jo nu, tur kaut kas nesaskrienās, tur šitur vēl kaut kas. Jā, pagājušā sezona bija, nu, tā kā, nu, savā ziņā, bišķi arī no LS, jā, nu, kad sezonas sākumā viss tas Covid situācija un tamlīdzīgi. Iekrīt dziļā bedrē, kamēr tu no viņas tiec ārā un tā. Nu, pagad, kā... Tagad viņi ir iesākuši tā, tās pirmsezonas spēles, izstās, ka viņi nu, varētu labu sezonu iesākt.
ja nebūs kaut kāda. Viņi varētu labi iesākt. Nu, pirms sezonu, man liekas, ņemt vērā tur. Nē, ir svarīgi. Svarīgi ir tas, kā čaļi jūtās, kā izspēlē. Viņi tur viegli apspēlē. Tas ir tāds, nu, kas saka, labs garstāvot. Ja viņi labi iesāks, viņi visu ko var izdīt. Viņi baigi labi aizsākt. Tad arī tas Kristaps tur apklusīs ar savām ambīcijām. Zini kā, ja komanda uzvar, tad cits atmosfēra. Kaut kā tu iemet 20, ne 30, piemēram. Nu, ja tu iemet mazāk, bet tad, ja tā komanda iet līdera pozīcijās, tad daudz ko var arī pieciest. Valsts laika vēl uz to, kad komanda, vai ne? Komandas intereses liek augstāk. Tur jau. Nu, paklausies, tu saki pareizi, NBA ir katrs domā par sevi, bet mēs runājam šodien par komandu, mēs runājam par Dallas. Tu pats uzdevi jautājumu, ko varētu gaidīt no Dallas. Es tev saku, ja Dallas, nu, kida paņemšana komandā bija viens no tiem, lai tā komanda spēlētu. Es tā manuprāt, Karlēls tur, kā teikt, nu, labi, tur nav jēga šodien, tagad tu vēl... Nu, peldē, podcast varētu. Peldē, nu, viņš īsti nezināja, ko darīt vairāk. Nu, viņš, nu peldē vēl, nu. Jo viņš jau bija diezgan pieredzējuši treners, bet viņš nonāca tādā situācijā īstenībā, ka viņš nezināja, ko darīt. Ja? Tāpēc arī viņa atlaida pēc būtības. Ja? Un šeit mēs redzam, kad nu, viss tā komanda tiek bīdīt caur Porzi, nu, caur Dončiču, ja? Mēs redzam visu to atmosfēru, brauc uz Sloveniju parakstīt līgumu, tur, nu, var redzēt, nu, paņem visus labvēlīgos cilvēkus, brīnums, kā nepaņēma šito Dragiču, ja? Pēc būtības. Viss jau tur tik darīts daļ viņu. Nu, tur būtu, tas ir Dončiča klubs un viss, un par to Kristapam jāsamierinās būs. Nu, viss, nu, tas viss ir... Man, es labprāt, Kristapam uzdod tādus jautājumus, ko viņš domā? Viņš domā savu personīgo statistiku vākt, vai viņš tomēr grib kaut kādu čempionu titulu izcīnīt, kas Latvijā neviens nav izcīnījis nekad. Ja? Tā kā, tā ir baigais jautājums, vai viņam nevajadzētu tagad bišķiņ tā kā vairāk uzspēlēt uz to komandu. Piezemēt. Jā, nu kaut kā atrast kaut kādus, nu viņi abi jauni čaļi vēl, nu abiem jau, zin kā, Vēl iekšā vārās, jā, viņa nav vairāk tāda. Nu, pazies, ka Jordan cik ilgi gāja uz to, no, un tā kā es domāju, kad gaidīsim. Nu, pārējiem pie Dāvi. Jā, nu, tur nav ko daudz domāt. Dāvi. Tur nav ko daudz domāt, tur Bīls nebūs, varēs uzņemties. Nē, nu, samrātī. Bīls nevakcinēsies, es domāju, viņš nevakcinēsies. Nu, Dāvim ir tas, kad pirmkārt pēdējos gadus ir ļoti daudz, kas sadraftēts, samainīts, tieši kas ir viņa pozīcija. Nu, tas 3-4, jā. Tur ir tik daudz sastāvot, tik daudz tur, spēlēt. Nē, tur Vašingtona ir dzīļa, jā, bet un, viņš ir te vai viens no vecākajiem tajā visā. Spēlēt. Vašingtona, viņi var domāt par kaut kādām ambīcijām, bet īsti ambīcijas nav. Jā. Līdz ar to tā ir kaut kāda savā ziņā pārbūve. Un tad ir tā, kad a, ko spēlēsim? Liksim Bertānu vai liksim Čimūru? Vai attīstīsim Bertānu vai liksim Avdiju? Liksim Bertānu vai liksim Kuzmu? Un beigās ir tas, kad viņš to vienu labo sezonu aizvadīja, viņš to līgumu ir dabūjis, un beigās klubs vienkārši strādāja pie tā, lai viņa pozīcijā savākt daudz jaunas čaļas, ar ko viņam ir jādala laiks, kā rezultātā viņa minūtes krītās, jo nu, mēs jaunajiem dodam laiku, jo mēs par titulu necīnamies. Jā. Loģiskākais risinājums, protams, būtu Vašingtonai meklēt partneri, kur Dāvu aizmainīt. Es neizslēdzu tādu situāciju. Jā, es domāju, ka viņi izmainītu šo sezonu. Nu, es pat lieku vairāk kā 50%, ar citu likumu arī var tādu izlēkt, vai šogad Dāvs tiks aizmainīts no Vašingtonas. Manuprāt, ja, pareizā Arvīts teica, tai komandai koncepts nav. Nu, nav koncepts, jā. Un tad viņi sāks rēķināt, jā, ko viņi darīs. Nu, nezinu, kas ar Bīlu notiks. Nu, te arī vai aizmainīt Bertānu, viņam, nu, pie viņa līguma viņam vajag arī kaut kāds cipars pretī, jā? Jā. Kaut kāds cipariņš vajag pretī, lai ir kāda komanda, kurš te, jā, mums viņu vajag, jo viņš mums kaut ko dos, jā, nu, bez tā, nu, nekas nebūs. Un, bez tā nekas prātīgs nebūs, jā, jo viņš metīs, nu, 6 punktu vidē spēlē, jā, nu, neviens nemainīs 18 miljonu kontraktu par 6 punktiem vidē spēlē, nu, nevienam to nevajag. Nu, tas vienkārši... Nu, tad viņi paturēs vienkārši. Tā, nu, jā, bet tur ir tevi jāpatur cik gadi vēl. Nu, tas nav gluži tā, ka... Šausums. Bet tas ir traki, ja spēlētājiem es iedomājies, vat Biedriņam līdzīga situācija bija, jā, kāpēc Biedriņš par aizgājums, par negribas basketbolu skatīties. Ja tad, kad tu atnāc, tevi kaut kādas ambīcijas, tu spēlē, tu ej uz augšu.
Un vienā brīdī tu, a, tu tur neesi vajadzīgs, bet nauda. Visi tie Mozgovi, visi šitie, kas tur vesels basketbols. Noblokā tev. No, un saprot, un tev viens ir tas, ka tev tur tas konts katru dienu papildinās, bet otrs, ka tu uzies uz laukumu un tev sākās kaut kāds kompleks. Nu, ka tu, pēc kam tu spēlē, a, ko man darīt, a, varbūt man, un saprot, un tad paliec pa tādu, zini, pa tādu robotu. Tu nāc tikai tāpēc, ka tev jāsaņem naudu, ja. Saprot, un pazūd tā dzirkstelīte un tā basketbola, ja. Nu, man arī, ka es beidzu spēlēt, nu, es nevarēju, nu, pa ko tu cīnīsies, labi, nauda mums tur toreiz nekāda nebija, bet principā, tu visu izcīnīsi, ot viņiem, labi, viņi ieteļ naudas, ja, un tas ir viss, vairāk es nevaru. Ne, nu, nu, a kā tev varētu? Labi, nu, dāvs ne, nav tas putnis, kuram viņam... Nu, ka viņš aizies rīt prom no Vašingtonas, ja viņi nelaidīs spēlēt, pieņemts, ja. Nē, bet viņi, nu, viņiem jau basketbols patīk, nu, viņš nu, ne, nu, patīk, bet ja tev tur tālāk, ot, sāk smadzenes čakarēt un tev neiet tā spēle, un tev nelaiž laukumā, Viņš jau viņam tas raksturs jau tomēr ir tāds, ka viņš ir gatavs cīnīties, viņš jau nav no tiem. Nē, nu viņš jau cīnīsies, bet es saku, tā Vašingtona jau nav tā komanda, pa ko cīnīties, bet tu jau pats pateici, ka tur viņiem nekas nav redzams viņos. Nē, nu viņos varbūt nekas nav redzams, nu tev ir, nu bet tā ir katrā situācijā, nu mēs varam teikt, nu tu vari strādāt jebkuru darbu pasaulē, ja? Tā ir tava izvēle, ar kādu attieksmi tu viņu izvēlēsi darīt. Ja? Mēs, piemēram, varam ar tevi atnākt uz šajien runāt podcastu. Uzaizmigurs. Ai, nu jā, nu tur kaut kas. Un ar pilnīgi tādu nulas enerģiju un nekādu attieksmi un nedot ne skatītājiem, klausītājiem neko interesanti. Ja? Tie ir tāpēc, ka man šitiem tam negribas būt. Nu, bet tev jau arī nav tas līgums, Aldim, jau ir pilnīgi cits cipars šeit. Nē, nu, ne jau... Nu, bet, es provocēju arī. Nē, viss kārtīgi. Bet starpīgi ir tajā, ka... Jo man jau cipari vispār, vēl lielāk. Es vispār neapvainu. Es neapvainu, jā. Jā. Bet tur jau tā starpība, nu, kad tā, katram jau tā ir individuāla pieeja, ar kādu attieksmi tu gribi kaut ko darīt. Nu, un tu vari izvēlēties. Sacīt, Vašingtonā ir labs sastāvs. Nu tā. Sastāvs ir labs, tikai viņš neko neizdarīs. Jā, nē, bet nu, divindēji dabūja, jā, tomēr tas arī ir... Tad ir būs, saprot, Vašingtonā... Tā bīla kopā, nu, izskatās nē, arī, ļoti. Nē, būs okay. Es vairāk runāju par to, ka dāvim ir, tur ir, tev, mēs te runājam par Hačimura, Avdija, Kuzma... Uz pozīciju. Uz pozīciju. Tas pats Harals tur var... Harals ir garajā galā. Nē, nu, ceturtais arī varbūt. Bet tad viņi kaut ko vēl tur, uz te neatceras, ko viņi nodraftēja, kas arī bija tā pati viņa, no viņa pozīcijas, viņa tās vietas. Bet kā tas ir ar tiem miljoniem? Tev maksā tādas miljonas, tu var sēdināt malā. Toreiz es atceros, bija viņas nesēdina malā, principā. Nē, nu, viņa, vai nu viņas maina? Nē, nu, redzi, nav izslēgts to, kad tas uzstādījums varbūt sezonas sākumā, no, nu, ka liekam viņu spēlēt, lai viņš vāc, lai viņš sev rāda, un tad mēs viņu vismaz varam kaut kur mainīt. Mm-hmm. Jo... Jā, arī fakts, jā. Tev jādod rezultāts, lai tu var samainīt. No, bet tas tā, ir nožabojumis. Nu, ka tev kā pārāk... Tā ir kluba ieja, no? Tad preces, kluba vadība, nu, bet tas ir tikai normāli. Tad, kad ne... Nu, bet tā ir valdi, nu, ja tu gribi pārdot viņu kaut kur dabūt. Labi, ejam tālāk, mēs esam... Ejam tālāk pie prognozēm vairāk arī MVP šīs sezonas. MVP. Tu tas Embīds. Nē, nu es domāju, ka numur, nu es domāju divi, vai Durants vai Dončičs, nu es neredzēju. Atteta Kumpo grūti pateikt, vai cik viņš pēc pagājušās sezonas viņš būs. Tu zini kā, katra čempiona sezona noņem baigāko nost, nu drausmīgi daudz noņem nost uz nākošo sezonu. Jautājums, ka viņam iespējams būs tukšā sezona. Nu, man tā liekas, nu, ja nē, tad viņš ir unikāls, jo paņemsim to pašu Jordan un viss tāds. Zini kā, viņam ir, te ir, ar viņu ir tas, ka viņš ir vienmēr, nu, centies kļūt labāks un labāks. Ja tad pasties tas pašas fināls un, nu, tam nē, nē, nu, viņš progresē, jā, spēli. Bet iet runa, cik viņam ir tas palicis ir iekšā. Drives jau viņam ir nevienmālāk. Nu, nospēlē šitos mačus un noņem, nu, es zinu, pēc tam ir tukšums. Jautājums, kad tas tukšums tiks aizpildīts, jā, iekšējais? Jautājums ir vairāk man tas, ka vai tas līmenis, ko viņš atrada finālos sevi iekšā, jā, nu, tādā ziņā, vai viņš spēja, nu, to transformēt vēl uz regulārā sezonā tālāk, jo tas, kā... Nu, gribētos. Nu, tas, ko viņš parādīja finālos, tā vienkārši, apmēram, ā, pēdējais fināls, iemetīšu 50 nats, 17 no 19. No, bet kā viņš aizsardzībā un tur tas nu, redzi, blokus un... Tu, jā, tas tā ir viena štela, bet ka viņš var vienkārši paņemt un iziet un turpināt turēt to augsto latiņu, tad ejiet un tiekat visu tajai latiņai līdzi, ja. Nu, kāpēc es saku Embīds, tāpēc, ka teorētiski Philadelphia varbūt numur viens...
austrumos. Embīds. Embīds sen nav traumējies. Nē, nu, Embīds līdz... būtības. Viņš jau bija tāds baigi traumatisks. Nē, nu kā, nu, ja mēs tā, nu, bija pagājušajā sezonā, bija izteikti trīs favorīti. Jā, bija Jokičs, Lebrons un Embīds. Jokičs vinēja, kāpēc? Tāpēc, ka viņš bija viss, viņš spēlēja visas spēles. Embīds notraumējās. Jokičs Lebrons. Ir baigā zirga mašīna, es tā pateiktu. Nu, tāda veselība kā viņam un tā... Zinu, ka es, nu, godīgi sakot, viņa tā figūra, tāpat kā Dončičam, nu, nav tās smukākās, jā, bet tā izpratne basketbolu un tā visa. Nu, viņa spēles stils ir neprasa. Arī nē, bet viss tas, ko viņš dara, viņš ir vismēr, vienmēr vesels, viņš vienmēr ir vietā, viņš met kaut kādus tos crazy metiens, tie ir iekšā, jā. Viņš bumbas jūt kur, nu, vienkārši, nu, viss. Nē, nu, vienkārši, nu, tu sēdi un kaifo pa tādu spēlētāju, kaut gan viņš tev galīgi vizuāli nepatīk, jā. Nu, bet, nu, Denvers problēma šogad būs tas, ka viņi būs 4., 5., 6., 7., 8. Jā, viņš varētu nedabūt, jā, viņš var nedabūt, jā. Nebūs augšā, jā. Nu, manuprāt, nu, ja mēs tā, ja Brooklyn spēlēs Durants Lomini, tad Durants būs ir favorīts. Bez Durants viņi neko nevar izdarīt. Viņi nevar būt augšā. Ja Durants nespēlēs, viņi nebūs augšā. Nē, nu, tur ir pus komanda viņš šobrīd. Viņš velk to komandai zaucīm visos līmeņos. Tas ir skaidrs. Nu, bet, nu, es saku, es tā kā un Dončič. Nu, un ja Kristaps palīdzēs Dončičam izcīnīt MVP, visi. Nu, nu tā ir tāda tā loģika. Visi, nu. Nu, skaidrs. Tā progresējošākie. Porziņas. Opa, labs. Uz kā fauna, Arvīd, kāda, uz ko? Kur? Būs kuls lielāks? Spēle, uzbrukumā spēle, aizkuls lielāks. Viss kopā. Ļoti labi. Ļoti labi. Nē, nē, malāc, es man patīk. Vesels starpsezona arī, jā. Nē, nē, jā, nu tas... Labi. Nē, nu visi kārtībā viņš beidzot vesels, kā saka, pabeidz pagājušo sezonu, atnāca jākošā sezona. Pilnīgi iespējams. Es jau saku, es gribētu viņu redzēt. Uzbrukumā, nu, ka viņi tas arsenāls paliek lielāk. Kurš tā mums negribētu? Nu, ka, nu, paklausies, es nesaprotu vienu lietu. Nu, kāpēc viņš nevar pastāvēt uz posta, pataisīt mūsu, pagriezties metru, visi tie metri 80 pie maiņām, neko, viņiem nav jāspiež iekšā. Nu, ņem to arī Požiņu, ja? Es saprotu. Progresējuši. Nē, nē, es neņem. Nu, tur var, tur nu, var izšaut vienalga. Progresējuši, ok, es tev... Nē, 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 tur var, nu jā, ot pareizi. Nu, ļoti bieži, nē, es nešaušu. Nē, lielākai spēlētāji, kas visdrīz parasti vinē progresējušāko, ir tie, kas pēkšņi no 20 minūšu spēlēšanas nonāk. Uz 40. Uz 35 minūtēm un vairāk. Kā rezultātā viņa statistika... Uz minūtes fonu tik ļoti varbūt nemainās, bet viņa mainās tīri uz tā sniegumu. Kāpēc Porziņš... Vai arī pēc traumām, vai arī pēc kaut kāda ilgas probūtnes? Kāpēc Porziņš? Tāpēc, ka es redzu, ka viņam potenciāli viņš vesels, ka viņš var mest 25 spēlē, to, ko viņš var vākt savus 10 bumbas plus, to, ko viņš var atgriezties tajā līmenī, kādā viņš bija Ņujorkā aizsardzībā, piemēram. Ja tas viss saslēdzās, kāpēc ne? Malāc sev. Arvīd, es tev cepums. Patriotis. Arvīd, cepums tev. Cepums kasti no valda. Rukijs. Grīns. Nezinu, man nav versijas. Es neesmu. Es viņus tik labi nepazīstu. Kurš, nu, kaut kā bija mazāk iespējas viņus pavērot, jā, un... Nu, tā, godīgi sakot, es viņu to varēšu pateikt kaut kādā nākošajā pārēdē. Nu, jāredz, kā viņi spēlē, jā. Mm-hmm. Piemēram, tas pats, nu, pagājuši, nu, tad, kad Edvards nāca no, nu, tajā Minnesota spēlē, jā, arī likās, ka tur nekas nebūs, bet, bez, viņš ir diezgan labs spēlētājs. Tā kā, nu, baigi grūti ir pēc tā drafta pateikt, tā sezona visu tādu, tiem jaunajiem arī, nu, kaut kā nebija, man nav idejas vienkārši. Arvīds dažu kāpēc Grīns? Uzreiz būs milzīga loma komandā, viņam būs statistika, viņam būs viss, viņš būs opcija numur 1. Arī rezultāts komandā? Nevienam no tiem tur nebūs rezultāts komandā. Nu, sāksim ar to, no nevienam no top 3 īsti nebūs rezultāts. Nu, tas ir diezgan skaidrs. Mm. 5 gadu laikā labākais būs Moblīs no visiem. 5 gadu laikā, jā. Viņš būs labākais no visiem. Kad Cunninghams, jā, nu, viņš ir labs šobrīd uzbrukumā, un tomēr viņš ir prototipisks saspēles vadītājs, nu, kas var izveidoties par zvaigzni, bet Moblīs ir viņam viss potenciāls, lai pilnveidotos gan uzbrukumā, gan arī tas, ka viņš jāvēr ļoti labs aizsardzībā, un viņš var tikai kļūt labāks, jā. A kā viņš nosaka, pēc statistikas vai pēc komandas rezultātiem arī? Nē, nu, pārsvarā bieži vien, ja tu esi tur, bezmazai, lielāko tiesu uzvar čalis, kurš kustus vairāk acis. Es kūstu vairāk punktus. Nu jā, nu tad jau tie gadījumi, vairāk nospēlē, to arī gūstu. Tie gadījumi, kad lūk, tas tur Brogdons vinnē, un domlīdzīgi tas ir vairāk tāpēc, ka Čels, kurš bija labākais, viņš spēlēja 30 spēles, jā, nu, kas bija Embīds, jā, kuram nekārši nevarēja iedot, jā, jo tu esi nospēlējis 30 mačus tikai savā pirmajā sezonā. Netik daudz tāpēc, kad kāds uzskatīja, ka Brogdons ir
labāks spēlētājs par MVP. Nu, neviens to nedomāja, vienkārši tieši tas par to, ka nu, tu spēlē un viņi tu nespēlē. Pavisam vienkārši, ja? Bet nu, es saku, nu, Grīns, nu, es gan neizslēdzu, protams, arī to, ka nu, Turks varētu vinnēt arī, bet kas būtu... Turkam nedos neviens. Zin kā, ja viņš ies ar tādu pašu attieksmi, kā viņš spēlēja Eiropā, nu, tad un savas 18 gados vinnēja Turcijas līgas MVP, ja, nu, tad uz priekšu. Uh-huh. Čempionu prognozes, kolēģi, vai vispār te ir? Es vairāk runāšu no tā, no kad Brooklyn Laker vērtības ir tieši vērtība tieši nula. Lai uz viņiem liktu, ja mēs tā sākam skatīties, Golden State pārvērtāt, Clipper pārvērtāt, Golden State pārvērtāt no tā viedokļa, kad, nu, tā sezona var iesākties arī katastrofāli. Jo nu pagaidži ir gaidīja, ka būs katastrofāli, bet Karijs vilka aiz ausīm. Nē, no Karijs var, nē, vilka baigi aiz ausīm viņš. Viņiem var iesākties, zin kā, viņiem var iesākties katastrofāli no tā, kad kamēr Thompson nav, tu var nonākt tādā bedrē, kad no rietumiem tu neizkulsies. Jā, ja viņi būs pilnā sastāvā pie pilnas veselības play-offos, piemēram, kā sastāv komanda. Nē, nu ja viņi tur tiks, tad viņi būs ļoti bīstami. Viņi būs bīstami komanda un tā, bet es vienkārši šobrīd, nu, paturpinu vēl pārvērtētājiem. Tu teici Golden State vēl? Clipper. Un Denver pārvērtēt noteikti. Tas, kur es redzu, jā, nu, Milwaukee viņi var, Utah var, Phoenix var, Philadelphia, nu, man vienkārši ir, kamēr viņi netiks skaidrībā ar to, ko viņi esās darīt. Nu, viņiem ir, jā, nu, teiksim tā, viņi varētu dabūt ne tik talentīgu spēlētāju Simons vietā, bet atrast, bet tas būs labāks risinājums priekš pašas. Nu, tas, mainīt, nu, McCollum pret Simons, ja. McCollums nav tik labs spēlētājs kā varbūt Simons, bet viņš noteikti labāk ķīmiju veidotos ar to pašu, ar to pašu. Tā kā, ja, nu, no vērtības viedokļa es saku, nedaudz varbūt Milwaukee, Utah, Phoenix, tas arī patiesībā, nu, viss. Tas tā no vērtības viedokļa. Nu, jā, nu, reāli, protams, jā, nu, reālākais fināls, protams, ir Brooklyn un ļoti iespējams Laker. Mm-hmm. Valdi, tu minēji, ka Dallas var izcīnīt čempionu titulu. 29 koeficients. Nē, es saku, viņi finālā varbūt. Ka finālā, labi. Vai viņi, es nezinu, bet katrā gadījumā man kaut kāda tāda aizdoma, ka viņi var izšaus, ka šo sezonu šaus ārā. Nu, nezinu, nu, to mēs redzēsim pussezonā, vai man tās prognozes bija pareizes, bet, nu, man baigi nepatīk, kad ir tie Brooklyn pret Laker, nu, tas tāds stagnācija, kad es nevaru. Nu, nav, nu, zin, ka visi tie favorīti, visi liek Brooklyn, kaut gan es nezinu, Milwaukee palikuši. Tikpat stipri viņi vājāk nav. Ja? Līga tas apmienās ļoti divi lielākie mediji. Nu, tas jā, vienīgās. Bet nu, visi tie nāks veterāni ārā, Carmelo, visi tie brīnumi. Bet Phoenix ar nav vājāk palikuši, kaut gan Chris Pauls, godīgi sakot, nezinu, vai viņš izšaus vēl vienu tādu sezonu, kā izšau. Ja? Jo, nu, tie čaļi arī pārliecināti ir jaunie. Ja? Nu, nezinu, grūti pateikt. Vispār čempions būs ļoti interesants. Manuprāt, favorīts numur viens nav izteikts. Manuprāt, tur ir, nu, 6-8 komandas, kuras var vinēt. Nav tā. Visi saka Brooklyn Lakers, es saku, ka nē, nu, tāpēc vien iemesli pēc. Brooklyn ir atkarīgi, nu Irving šitā tagad. Savka, nē, nu, un viņi tagad divā tā neko neizdarīs. Nu, viņi nu, var. Hārdens ir traumatisks palicis, viss Durants ir traumatisks palicis. Viņam viena sezona šādi, nu, pēkšņi, nu, mēs runā par to, ka no, Hārdens ir palicis traumatisks, tāpēc, ka viņam viena sezona kaut kas... Nē, nu, viņš vispār zini, ar svariem nedara. Es lasīju, ko viņš dar. Nu, viņš uz savu dabas šito te turās. Nu, agri vai vēl būs tā kā Iversons. Iversons tas pats, viņš to līgu viens pats apspēlē. Tiklī, viņš zālē negāja, vispār. Nē, bet viņš vispār netrenējas. Hādens tāpat netrenējās fiziski. Nu, mēs kuksi, kuram, viņš tikai basketbols, viņam patīk spēlēt, visu laiku spēlēt. Jā, redzi, nu, pienāk tas vecums Arvīd, kad muskulīši vairāk netur, kad sākās traumiņas, un tad tev ir jāsāk vēl vairāk saist ar to, kad Hādens pagājušo starpsezonu ļoti cītīgi strādāja. Uz ko? Uz to, lai tiktu prom no Houstonas, respektīvi nu, nestrādāja. Nu, strādāja sevim, bet strādāja, lai tiktu no Houstonas. Respektīvi katras nestrādāja, cīna. Kā rezultātā, tas, protams, arī pēc tam rezultējās. Tagad jau ir nedaudz cita motivācija, ka tu redzi, ka tev ir tas burkāns tur galā, ja? Ka tas tituls patiesībā ir reāls. Tas nav tā, ka tas ir kaut kāds neizsapņojams sapnis. Tas burkāns ir pietiekami reāls, kas nozīmē, ka
kapāt un darīt visu to, ko vajag, viņš darīs. Un es arī teicu, ja Bruklinai būtu bijuši vesā divi no trījiem... Nebūs ar Brukliņu čempions aizmirst. Vispār. Es nesaku, ka būs. Klausies, tāpat Miami. Ja? Miami... Tad nekatru nebūs. Nē, es tev saku, tāpat Miami. Lēkari valdā nebūs? Nebūs arī. Ne Lēkars, ne Brukliņa nebūs čempions. Drīzāk Juta būs. Drīzāk Juta var būt. Ja? Tāpēc, ka kā viņi pagājuši gadu nu, dabūja no kliperiem pausēm. 15 ja? Nu, Juta, viņa, pasties, kā viņi nospēlē pagājušo sezonu, viņa... Viņi tikai dabūja no kliperiem, nu tā kārtīgi pausīm, ja? Bet, bet principā tā komanda ir, viņi var izšaut. Mēs zinām, Mičels vēl ir galīgi nav tas, kas varētu vēl būt, viņš vēl var pielikt un, un Gobērs. Viņam ir labs sastāvs Jūtē, Jūtē diezgan nenolētēt komandas būtības. Labi, kolēģi, es tagad sasītu to šķīvus, ja kas ir tādi. Bum! Bum, ja? Un pārējā mēs pie jūsu savstarpējās spēles, ja? Tradicionāli jūs katrs izvēlēties. Komanda pamīšus, ja? Pagājušās sezonas čempions Arvīds, ja? Es saprotu. Es nezinu, es neatceros. Nē, nu Arvīds jau nav arī čempions, tāpēc ka viņš, sakot, es uz emocijām, viņš skaita, viņš ir šitas te grāmatvērs. Arvīd, ļausim Valdim izvēlēties pirmajam? Nē, mēs katru gadu ļaujam Valdim pirmajam. Nē, tā bija? Jā, bija, bija. Viss kārtībā. Pirmās desmit komandas izvēlēšu šogad Valdis, labi. Labi, es sāku pirmā. Tas bija labs vēl. Milwaukee Bucks. Divas Valdis. Milwaukee Bucks. Nē, bet... Tā, tagad man ir divas, jā. Jūta un Brooklyn. Jūta un Brooklyn, labi. Tālāk, Phoenixa. Tu arī citur ārā viss, jā, Valdi arī. Phoenix Lakers. Tā, kas tam... Kaut kāds salāti vairs tikai paliek. Tās bija tās Valdi desmit komandas, kas arī nevēja čempionu titulu. Nē, te jau no čempionu tituls, tas ir dažādi. Regulārais. Tas ir regulārais. Philadelphia. Viņš jau redz visi salicis savu. Protams, viņš ir gatavojies. Viņš ir profesionāls Valdi. Kāpēc viņš ir uzvērts? Tā, Denver Atlanta. Vairs nekā nav. Viss, ko tu tik ilgi domāji? Tev arī kā padarīt, no Vašingtonu jāņem no variem. To, to var atstāt uz pēdējā. Es tev gribēju iesmērēt tev ātrāk. Nu, kaut kā tā, jā. Nu, tev vajag ātrāk, Arvīd. Nu, ko tu... Jā, lai ir Miami. Nu, skaidrs. Kur tu tirgojies? Golden State. Jā, tā, tā. Clippers Boston. Tad mums paliek... Nekas nepaliek, ja? Nekas, nē, nu, nē, tad ir Indiana un Memphis. Tā, New York Knicks un Portland. Nu, labi, lai tad ir tā Čikāga. Lai jau ir tā Čikāga. Un? Charlotte. Jā. Tu valdi savu kafijas biezumās šobrīd, jā, skaties? Skatos. Nu, Toronto viens noteikti būs. Saki ņem, jā? Jā, Toronto kaut kas vēl saprast. Nu, sākās baigie mēsli. Nav, nav ko ņemt, īsti pareizā viņš saka. Nu, ne, nu labi, paņemšu Vašingtonu, lai būtu katram pa vienam latvietim. Tā, Sacramento ar Simons izcīnīs daudz uzvaras. Tas ir viens. Sacramento paņem? Jā. Ņolēm to varēs ņemt. Es ar sūdēnu mietu pat negribu aiztikt to komandu. Nu, labi. Tad ņemsim otru komandu, ko es negribu aiztikt ar sūdēnu mietu Minnesota. Tā, Ņolēm paņemšu un paņemšu. Paņemšu, okantu, paņem, vai nu te lejā ir vēl trākākā. Nu, paliek tev. San Antonio paņemšu. Nu, vēl San Antonio. Es ņemšu Clevelandu. Tev ir vilkt sērkociņš. Nē, nav jāvāk sērkociņš. Nav tik traki. Detroit. Tā, Oklahoma. Oklahoma un Orlando. Tev paliek. Valds paņēma divas komandas, kurām būs mazāk uzvaru. Hjūstā būtu paliek. Nā, slikti. Nu, ko, kolēģi?
Skatīsimies, kā jums veiksies, vai ne? Gaidam sezonu. Kā vienmēr mums ir vienmēr asas diskusijas, šitā ir labāk, kad ka mēs divi tā runājam, tad es nevaru viņam oponēt. Jā, tad es varētu, tad varētu Arvīdam bišķiņ, bet tā es tev paprovocēju, vai ne? Nav problēmas, es esmu gatavs. Tev jau patīk, es zinu. Un Arvīds jau ar čempionu kausu, ja? Arvīds ar čempionu kausu jau ne pirmo sezonu, jau pirms sezonas nosauca savas komandas jau sāka svinēt. Skaidrs. Tā ka mēs šodien par saliešanu paspējām sarunāt, tā ka šai reizē teikšu kolēģi, jūs paldies. Nē, es vēl vienu informāciju pateikšu, ka 31. Oktobrī mums ir paredzēts watching party Dallas Mavericks un Sacramento Kings. Agrā spēle. Jā, agrā spēle, tā kā jau oktobra beigās. Ar ko kopā būs, Aldi? Nu, ar ko es? Ā, jūs sabiju. Mēs jau kā vienmēr, mēs jau viņu nešķiram. Jūs nešķiram. Otrā sīva. Dončičs. Nu, mēs tas net kaut kāds saskrējāmies Siguldā, un viņam sieva uzreiz saka, divi metri, Valti, divi metri! Skaidra lieta. Nu, paldies! Paldies! Bija prieks būt starp jums, un nu, tiekamies, kad jūs atkal man pieaicināsiet. Es jau gaidu vienmēr, vai ne? Tu mūs esi mūžīgais šķīrēj tiesni. Nē, paldies! Tu jau esi bijis klāt pie pirmās epizodes. Nu, kā, pie dzimšanas, vai ne? Nu, tāpēc tev nevaram mēs atteikties. Mēs tevs nevaram atteikties. Šai reizē sakam paldies skatītājiem un tiekamies. Čau. Sadarbībā ar 11 LV par atbildīgu spēli.